Rīgā šodien pēdējo dienu sabiedriskajā transportā iespējams izmantot iepriekš pirms biļešu reformas iegādātās biļetes, tostarp viena brauciena biļeti, kā zināms, ar janvāri ieviesti jaunu sistēmu, kas paredz lētākas mēnešu biļetes un laika biļetes. Tikmēr autovadītāji pilsētas ielās novēro arvien vairāk bedru, un pašsaprotams ir jautājums, kas un kad tiks darīts, lai ielas kļūtu labāk izbraucamas. Uz sarunu šorīt esmu aicinājuši Rīgas vicemēru Viliņu Ķirsi. Labrīt! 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 Pirms brīža pie mums bija Jānis Vanks no drošas braukšanas skolas. Lūdzām ielikt atzīmi Rīgas ielām. Nu, 10 balvu skalā viņš teica 5. Kāda atzīme jūs liktu? Nu, es atzīmi liktu izejot no tā, ka mēs pagājušajā gadu uzsākām projektu. Mēs noskanējām visas Rīgas ielas, kur tāda programmatūra ar datorredzes palīdzību iedeva savu atzīmi. Mēs tuvākā laikā nāksim klajā ar tādu izvērstāku ziņojumu par to, par šiem rezultātiem, bet, nu, protams, šie dati, nu, teiksim tā, pārsteigums neradīja, nav diezko iespriecinoši, tā situācija tiešām nav laba, ja, un ir jārisina. Tā atzīme vismaz pēdiņās ir sekmīga? Nu, kā kurā, ja mēs sadalām ielas pa kategorijām, pirmā, otrā kategorija, kur, teiksim, galvenās ielas, ja, ir Nu, daudz maz apmierinoši, ja? Bet tās, kuras ir mazākas nozīmes, nu, tur es teiktu, pat ir neapmierinoši. Nu, šis jautājums, protams, ka šis skanēšanas process tika veikts, jūs teicāt pērnjā pagājušajā gadā. Pagājušā gada vasarā, rudenī. Nu, lūk, vasara, rudens, pēc tam ir bijis šis visai nežēlīgais ziemas periods, kurā piesalstot, atkūstot sevišķi uz pavasara pusi, kad sauli pamatīgi var izkausēt arī sniegu un naktī savilkt celā, tas rāda iespēju uzplaukt bedrēm, ja, no sākuma. Vai šis vērtējums jau faktiski nebūs kļuvis neaktuāls? Nē, šī programmatūra arī jau preventīvi redz, kur būs problēmas, ja viņi ne tikai post factum secina, ja, kad ir viss jau slikti, ja, bet tieši otrādāk vēl brīdina, ja, kad nu, ir, kur ir slikti, ir, kur nu, ir, būs slikti. Potenciālās plaisiņas. Ja, tieši tā, kur ir varbūt pamatnes problēmas, kur ir virsmas problēmas un tā tālāk. Bet, nu, varbūt divos vārdos, kā mēs to situāciju, ko mēs redzam, kā to risināt. Nu, protams, bedrītes tas jau ir sekas, ja, to tās mēs lāpam un cīnāmies. Cita lieta, kad šobrīd daļa laikapstākļiem, nu, tādā pilnā tehnoloģijā šo te aizlāpīšanu nevar veikt. To var veikt, kad ir vismaz kādi plus 5, plus 10 grādi. Bet ņemot vairāk tās jau ir sekas, jāskatās, kā mēs preventīvi to varam risināt. Un kas būtu jādara, ko mēs daram, tātad būtu šī te asfalta virskārta. Nu, vismaz reizi 10 gados jānoņem vecā nost un jāuzliek jauna virsū. Kas ir pielēmts šim gadam? Tad šim gadam es varētu parādīt tabuliņu, kas arī ieskicē to problēmu. Tātad... Lai nu, mēs nonāktu pie, teiksim tā, pie kvalitatīvas virskārtas, mums būtu apmēram jābūt šeit. Un mēs arī redzam to problēmas būtību, kad iepriekšējos gados tam tērēts gaužam maz. Šogad mēs esam budžetā paredzējuši tam tērēt 15 miljonus, kas ir 15 reizes vairāk, nekā tas noticis vidēji iepriekšējos 10 gados. Cik lielu daļu no tās sliktā statistiskās datorprogrammas konstatētā švako ielu seguma tas ļaus nomainīt? Ir līmenis, kurš ir jāsasniedz, lai tu, tā teikt, nodrošinātu to bāzes līmeni. Ja grib ātrāk tam sasniegt, protams, ka tam ir jāiet pāri. Nu, ja mēs reķinām, kad Rīgā ir 1000 km asfaltētu ielu, Ja. Nu, viņu stāvoklis, es varbūt pasteikšos jau priekš šai te secinājumiem, ja. Nu, es teiktu, ka vien 30% būtu jānomaina. Nu, tie ir aptuveni, mēs reiķinām 200 miljoni, kas būtu jāiegulda jau šobrīd. Nu, labi, bet par šogad runājot. Kur pilnīgi noteikti, kas tiks labot, cik lielā apmērā? Jā, tātad šīs te virsma tiks labota, izejot no šīs datorprogrammas secinātajiem sarkaniem punktiem. Bet nu, varbūt tad pie tādiem lielākiem objektiem šobrīd tā tad Radziņa krasmala ja, visu šo gadu tiks remontēta. Protams, arī Rail Baltica projekti paliek. Brasas tilts, ja, tā tad mēs plānojam, ka pirms Jāņiem varētu atvērt tramvaju satiksmi, lai uz Dziesmu svētkiem varētu doties ar Dziesmu svētku tramvaju jau ierasto. Un attiecīgi līdz gada beigām arī pabeigt. Tuvākajās nedēļās tiks nodot eksploatācijā Sarkandaugavas pārvads un atvērts satiksmei.
Un tātad liels projekts Austrumu maģistrāli, ja, kas šobrīd pie Dominas, pie Deglava tilta tiek būvēta un kuru plānots arī tad pabeigt šogad. Plus vēl ir plānots uzsākt šogad Mūkusalas krastmalas stiprināšanu gada otrajā pusē pēc dziesmu svētkiem, ja, jo šī krastmala nav labā stāvoklī, tur ir jāstiprina pretējā gadījumā. Nu, pēc gadiem varam nonākt problēmās. Ceļš no lidostas uz Rīgas centru, tur ap Spici, nu, ļoti sāpīga problēma jau ilgus gadus. Starp citu Rīgas vizītkārti visiem Rīgas viesiem. Vai tur kaut kas tiks darīts, vai šobrīd tas paliek? Jā, ja pamanījāt, tad pagājušajā vasarā tika šī tā Kalnciem iela remontēta, kas arī ir Rīgas vizītkārti, lai no lidostas nokļūtu. Ja, un tad mēs ejam pakāpeniski tālāk, un šovasar tad tā būs līdz šai tā lidostē. Tas šovasar plānā arī ielikt. Jā. Brasas pārvadu precizējuši, tātad līdz Jāņiem tramvajs tur varētu kustību atsākt, ja? Tas būtu nu, plāna. Tā mums ir būvnieks solīs. Šobrīd mēs redzam, ka tur darbi notiek nepajokam, ja, rosība nepajokam, laidumi jau tik pirms divām nedēļām sākti betonēt. Tā kā... Ja nu gadās kāda joki, tomēr, zinu, būvniecībā viss, kas var notikt, vai ir alternatīvs plāns, ko mums darīt ar dziesmu svētku daudziem dalībniekiem un viesiem? Jā, mums ir gan plāns, gan A, gan B, gan C. Mēs arī ar tiem nāksim klajā, bet nu, ir dažādi variāti, dažādi speciālie dziesmu svētku maršruti ar autobusiem. Mēs šobrīd runājam ar Latvijas dzelzceļu par dziesmu svētku vilcienu, ja, no, uz Mangaļiem. Nu, ir dažādi varianti arī. Skaidrs, ka šajā laikā būs nu, daudz cilvēku Rīgā un pārvietoties ar nu, sabiedriskais transports būs noteikti labākais veids, kā pārvietoties. Ir sevišķi ņemot vērā Rail Baltica būvniecību, noteikti, ka tā pārvietošanās būs vēl sarežģītāk. Tieši tā, un mēs plānojam ieviest speciālu dziesmu svētku biļeti, kas būs pa labu cenu, varēs šo dziesmu svētku laiku Rīgas viesi izmantot Rīgas sabiedrisko transportu. Šobrīd tad, no jūs teiktā mēs secinām, ka tikai un vienīgi būvnieka atbildība ir tas, lai pirms dziesmu svētkiem tiešām tiktu pabeigti visi darbi tik tālu, lai tramvajs braukt pār Brasas tiltam. Mēs esam radījuši visus priekšnotījumus, lai būvnieks varētu strādāt maksimāli nākam pretīm, palīdzam varbūt runāt ar iestādēm, ar Rīgas, ar valsts, ar dzelzceļu, lai kaut kādu birokrātiju pēc iespējas samazinātu. Tā kā, nu, bet turēsim būvnieku pie vārda. Būvniekiem pašiem par finansējumu nav nekādu iebildumu attiecībā uz samaksas apjomu, uz laicīgumu. Kas ir nu, dažādās jomās arī bijuši. Bija, teiksim tā, bija mums diskusijas uzreiz pēc Ukrainas kara sākuma, bet mēs šo ciklu izgājām, tik cik viņi varēja pierādīt, cik viņiem daļa kara ir sadārdzinājums. Par to mēs vienojāmies, tā kā šobrīd strīdi par finansējumu gaitu nav. Interesanta situācija ar vienu projektu, kas ir pabeigts, bet nu, tā teikt, nav iedarbināts, tas ir Dzelzavas pārvads. Vēlā rudenī notika slogošana, nodots, pēc visas secinājuma bija jānodod eksploatācijā līdz gada beigām, vismaz tā tika solīts tagad, pirms dažām dienām ziņa, ka nodos eksploatācijā tagad, martā. Kas par problēmu? Jā, tad Sarkandaugavas pārvads. Sarkandaugavas pārvads ir gatavs, šobrīd tiek saņemti pēdējie atzinumi, un būvnieks šķiet nākam vai aiznākam nedēļu iesniedz būvvaldē šo te gatavību nodošanai eksploatācijā. Un, nu, es teiktu, ka martā, nu, vēlākais aprīļa sākumā šo te viaduktu plānots nodot eksploatācijām palaist. Bet kāpēc nelīdz gada beigām, kā iepriekš tika solīts, tur kaut kādi dokumenti nebija kārtībā, vai tiešām tehniski kaut kāds vēl? Nē, iepriekš par Austrumu maģistrālu runu, jā? Nē, par Sarkandaugavas pārvadu. Jā. Tātad tā problēma bija tāda, ka mēs bijām plānojuši, ka varēs vēl nenodot eksploatācijā atvērt, jo likumdošana ļauj transporta būves eksploatēt arī nenodotas eksploatācijā. Bet ņemot vērā, ka būvniekam bija problēma ar apdrošināšanu, jo kamēr tas ir nav nodots eksploatācijā, tas ir uz viņu risku, jebkas, kas tur notiek, viņam par to būs jāmaksā. Un apdrošināšana nebija gatava šo risku nosekt, tāpēc ir jāgaida šis nodošanas eksploatācijā brīdis, kad pilsēta jau pārņem to savā bilancē un jebkuras riskus tad pilsēta ņem uz sevim. Tā kā tur vairāk bija laba griba gan no būvnieka, gan no pilsētas, kura diemžēl atdūrās pret apdrošināšanu. Nu, varbūt mācība ir turpmāk nesolīt ātrāk nekā pilnīgi droši zināms. Nu, cerams, ka tā nav mācība nenākta labo gribu, bet es piekrītu, ka varbūt ir labāk pārliecināties septiņu reizi.
Vēl viena niansīte. Rīga ir lūgusi Saeimu piešķirt pašvaldībai tiesības elektroskreirteņu lietojumu pilsētā uzraudzīt. Kā tas izpaustos jums vajadzīgas, kādas īpašas pilnvaras, lai varētu nu, tad attiecīgi ar Rīgas pašvaldības policijas resursiem satiksmes uzraudzībā plašāk iesaistīties? Jā, nu, likums mums šobrīd neko neļauj. Jā. Mēs pat nevaram pārvietot tos skreirteņus, kas ir nomesti kaut kur. Jā. Policija pašvaldības arī nedrīkst neaizturēt neko. Nu, labākā gadījumā var aizrādīt, bet ja klausa, bet ja neklausa, tad neko. Nu, lūk, un tad jā, šajā likumdošanā šajos grozījumos ir paredzēts, ka pilsētai dot tiesības šo te situāciju regulēt, kur šos skreirteņus novietot, kā viņiem braukt, ko darīt ar tiem, kas ir nomesti, ja, kā mēs viņus pārvietojam un tā skaitājam. Vai ir kādas indikācijas, vai vispār Saeima par to varētu lemt, un ja jā, tad kad? Tātad šobrīd likums ir tautsaimniecības komisijā, jau par viņu tiek spriests, ir priešlikumu termiņš, ja nemaldos, jau beidzies, tā kā drīz tās diskusijas sāksies. Nu, es domāju, ka tuvākā laikā, es, protams, mēs likumdevēju ietekmēt nevaram, bet diskusijas es jūtu, kad ir sākušās Saeimas līmenī. Nu, jādomā, ka līdz gada siltajai sezonai tam būtu jānotiek, jo beigās skreirteņu sezona jau tepat var teikt deguna galā pāris mēnešus. Cerams, ka ātrāk nekā vēlāk, jo tā tiešām ir problēma. Paldies par sarunu šajā rītā. Nu, ko tad turam īkšķis, lai pēc iespējas mazāk jaunu bedru puķi plaukst un lai ir izdodas tikt galā ar tām, kas uzplaukušas. Paldies. Rīgas vicemērs Vilnis Ķirsis pie mums šeit studijā bija šajā